Raidījumā Brasla stāsti braucam uz Limbažu novadu. Redzēsiet, ar ko lepojas tautsdeju ansambls Katvari, kā norit skateparku sporta veidu attīstība un paviesosimies jauniešu biedrības Mēs nākotnei aktivitāšu centrā. Parādīsim, kā Limbažos trenējas jaunie smagatlēti un kā ar līderu programmu attīstīt savu biznesu. Limbažu skateparks šajā vietā atklāts pērnā gada augustā. Vajadzību pēc skateparka izrādīja paši jaunieši un ar Limbažu novada domas atbalstu un līderu finansējumu iecer īstenojusies. Kā vairākkārt norādījuši ar skateparku saistīti cilvēki, tā ir vieta, kur pulcējas jaunieši un pavada brīvo laiku. Par iegūtajiem līdzekļiem iegādātas jaunas skateparka konstrukcijas. Tas ir universālas, lai tās varētu izmantot gan BMX braucēji, gan skrituļu slidotāji, kā arī tie, kuriem patīk braukt ar skrituļdēli un citiem skateparku sporta veidu braucamajiem. Parka konstrukcija izvēle tika uzticēta nozares ekspertiem, lai rezultāts būtu pēc iespējas labāks. Parasti ir tā, ka budžets ir tāds, ka nevar uzbūvēt skateparku atsevišķi BMX-am, atsevišķi skateboardam, atsevišķi inlainam. Tad mēģinam uzbūvēt kaut ko tādu, kas ir pielietojams visam. Un tā kā kompānijā darbojās cilvēki pilnīgi visi tādi, kas paši nodarbojās ar šiem sporta veidiem. Tad arī mēs paši pietiekoši labi zinām, kādi ir nepieciešami leņķi, attālumi, visas augstumi, tā, lai tas viss būtu izmantojams tiešām kvalitatīvi. Jo nu, mums kāpēc kompānija vispār izveidojās, tāpēc, kad bija apnikusi pieredze, ka skateparku uzbūvē zārku meistars un tad nu, nav īsti izmantojams. Un, tāpēc sākām vienkārši taisīt savus, sākām uz pašu roku, un pēc tam jau vienkārši bija piedāvājums uzbūvēt kaut kur. Un tādā veidā attīstījās līdz tam, kad var sabūvēt daudz skateparku Latvijā. Limbažos skateparku sporta veidi ir cieņā. To pierāda regulārs jauniešu apmeklējums. Katrā pilsētā ir skateparks ir tā kā jauniešu pulcēšanās vieta. Mēs te patās dzīvojoties varam redzēt, ka līdz 10:00 vakarā viņi te vienkārši sēž un braukājās ar ko, kas, kuram ir braukājams, arī ar trīsriteņiem un čalojās. Tad, kā tas ir mūsdienās tik populāri palicis jauniešu vidū, kad tas ir jāizmanto un tā vide ir jāpadara draudzīgi viņiem un arī droši. Skateparka izveidošana ir attīstījusi arī citus projektus, piemēram, skateparka sporta veidu popularizēšanai Limbažu bērnu un jauniešu centrs īsteno ideju par ekstrēmo sporta veidu treniņiem profesionālu sportistu vadībā. Trenējam mazos visus interesantus skateboardā, BMX un inlainā. Šādi projekti mums ir mēram reizi mēnesī. Pārsvarā tās ir pašas pašvaldību iniciatīvas. Mēs esam skateparka sporta veida attīstības aģentūra, kuras stāv apakšā dažādas apakšstruktūras, kā piemēram skateboard skola, inline skola, BMX skola. Kā jā, bērniem ļoti interesē šis viss, tāpēc viņi mierīgi nāk un darbojās pieredzējuši treneru pavadībā. Skaidrīte Jēger ir fizikālās terapijas ārste. Viņa speciālitāte ir fizikālā ārstēšana ar aparātiem. Skaidrītes stāsts personīgajā biznesā aizsācies ar darba zaudēšanu Limbažu slimnīcā pēc 30 nostrādātiem gadiem. Un biju izvēles priekšā. Vai nu es dzīvoju mājās un neko nedaru, vai es mēģinu kaut ko darīt pati, veidot savu biznesu, jo šis ir darbs, kas man ļoti joprojām patīk, un es izvēlējos to otro variantu. Tālāk sekoja pieteikšanās nodarbinātības valsts aģentūrā, kur viņu iedrošināja apmeklēt vairākus kursus, kas palīdzēja sava biznesa uzsākšanā. Kumā es biju uztraukusies, ka nekas nesanāks, bet savukārt pateicoties, es varu tādu pateikties tiem pasniedzējiem, kas tur ar mums nodarbojās, es gāju uz nodarbībām, pilnīgi zinat, ar prieku un skatījos pulkstenī, kaut viņas vēl turpinātos tiešām. Un tas bija priekš manis kaut kas jauns un ļoti interesants. Iegūstot nepieciešamās zināšanas, skaidrīti uzrakstīja biznesa plānu, ar kura palīdzību ieguva valsts finansiālu atbalstu savas uzņēmējdarbības uzsākšanai.
turpināt attīstību, viņa uzzināja par Eiropas Savienības lauku atbalsta programmu līderi un nolēma pieteikties kā individuālais komersants. Liekas, ka es biju pirmā, kas rakstīja projektu kā individuālais komersants. Es uzreiz to projektu nerakstīju, par cik man bija biznesa plāns, un es jau iesāku strādāt, bet es papildināju savus pakalpojumus ar dažādām procedūrām, kas nebija tik dārgas izmaksā, bet tad es sapratu, ka ir ļoti daudz elpošanas orgānu saslimšanas, un kad man noderēta aparātiņš, kas tieši ir vajadzīgs šīm slimības ārstēšanām. Ja, tur deguna blakus dobumiem un bronhītiem un plaušu karsoņiem tādām lietām. Klāt, droši, to mazo puļķīti, šito te. Šito? Jā. Nu, tā viņš tiem šāli. Viņam drusciņ jāuzīt. Viņš ļoti pīkst. Nu, tāds. Ja tur viss ir atbilst, tad var likt strāva stiprumu. Un pacients jūt vieglu siltumiņu tādu. Ja tas siltums ir pa stipru, tad jāgriež drusciņ mazāk, ka tā strāva stiprums ir. Iesniedzot projektu pirmo reizi, atbalstu saņemt neizdevās, jo pietrūka novērtējuma punktu. Taču saglabājot neatlaidību, projekts tika iesniegts arī nākamajā finansēšanas kārtā, un šoreiz nepieciešamais finansējums tika atbalstīts. Biedrības Brasles pārstāv iedrošināt, jo es domāju, es vairāk nerakstīšu, nu, jo man neiznāca viņa sacīnēja, kad ir jāraksta, kad projekts pirmais ir bijis labs. Vienkārši, nu, naudiņa ir tik, cik ir, un kad nevajag atstāt pusratā. Un tur jau ir arī labi noteikumi, pieņemsim, tā ir Eiropas struktūra fondu līdzekļi, ko piešķir tie 60% un 40% maksā pats projekta rakstītājs. Ja. Man darbs joprojām patīk, ko es daru. Es sagaidu katru savu pacientu ar prieku. Un es esmu sapratus to. Man ir pirmspensijas vecums. Bet, ja cilvēks kaut ko ļoti, ļoti vēlās, tad viņš var sasniegt visu, neskatoties uz savām visādām personīgām lietām, kas varbūt cits nolaistu rokas un sēdētumu. Kaut gan es arī nenosotu tos cilvēkus, jo mēs katrs esam dažādāks. Strādāt ar jauniešiem, pievērst viņus veselīgam dzīvesveidam, sagatavot sportistus sacensībām un sabiedrībā popularizēt sportiskas aktivitātes. Tie ir galvenie darbības virzieni biedrībai Ziemeļvidzemes atlētu savienība. Biedrība aktīvi darbojas jau 17 gadu, un lai veicinātu smaga atlētikas attīstību, viņi izmanto Eiropas struktūra fondu sniegto atbalstu. Mēs, teiksim, tie regulārie nācēji vai cikliskie nācēji ar savām izmaksām nosazam varbūt tās minimālās vaidzības un arī novads piemaksāt šos komunālos maksājumus. Un tomēr arī zāles uzraugs ir un treneri, kas tiek piesaistīti brīžiem, ir nespēj neko atļauties, teiksim, nomainīt šos trenižieres un kur vēl ventilācija vispār, jo tā kā šāda finansējuma ļoti svarīga. Šobrīd mēs atrodamies Limbažos, sporta kluba efekts telpās. Šeit trenējas dažādas sagatavotības un dažāda vecuma cilvēki. Lai arī telpas nav plašas, tomēr biedrība sekmīgi strādājusi pie apmeklētāja labsajūtas uzlabošanas. Pirms tam sākums bija mazliet tāds varbūt pat drūmāks, klubiņš bija izvietots pagrab telpās, bet nu, šīs telpas jau salīdz daudz, daudz labākas. Un pēdējo gadu laikā arī nu, stipri tāds arī ne tikai vizuāli, bet kvalitīvi arī uzlabojies viss aprīkojums klubam ir. Smagatlētikas zālē bija nepieciešams ierīkot gaisa ventilācijas sistēmu, jo vasarās telpu bija grūti vēdināt un krājās mitrums, kas bojāja sarūpētos trenižierus. Tāpēc biedrība rakstīja projektu, lai pieteiktos līderu finansējumam, kas ļautu problēmu novērst. Ļoti, kas trūka, ir sevišķi vasaras mēnešos, nu gan vasaras mēnešos, gan par tos nav maksimums apmeklējumu, ziemā ir maksimums, jā. Tad vasaras mēnešos ļoti trūka ventilācija. Mēs, jāsaka, tā, taisījām caurvēju, šķaudējām paši, ja? Un tagad šis te ventilācijas aprīkojums, no kura var, teiksim, tomēr nu, panākt daudz maz vienmērīgu temperatūru, pirmkārt jau, ja? Nu, tev nav jādomā uz laiku par apģērbu maiņām, ja? Tu var nākt katru reizi vai ziemai vasari jau normāli vienā, nu, teiksim, ne vienā apģērbā, bet jau pieskaņotā, teiksim, komfortablā terpā, ir bija šie te ventilācijas sistēmas uzstādīšana. Tas ļoti uzlaboja, tieši, nu, tieši arī to treniņu kvalitāti un vispār jau, un nav jāsēž, teiksim, pie atvērtiem logiem vai jātur dursveļā, kāds varbūt tas bija iepriekšējos gadus jādara. Šajās telpās īstenoti divi līderi projekti – telpas gaisa ventilācijas ierīkošanai un jauna atlētikas aprīkojuma iegādei.
Abi projekti ir vienlīdz svarīgi, lai uzlabotu apmeklētāju sporta aktivitāšu kvalitāti. Šie projekti bija noteikti vitāli svarīgi, jo neiet runa varbūt par kaut kādu konkurenci, jo Limbažos nav tik liela konkurence, bet arī tie klubi, vai kas ir, vienkārši nu, tomēr vēlas tādu, tikt līdz arī teiksim, nu, kaut kādiem jaunākajiem, varbūt tās, nu, negluži tendencēm, varbūt tās tur fitnesā, bet vienkārši izskatīties vizuāli tīkamāk un arī lietošanā tīkamāk. Iepriekšējie trenižāri vienkārši bija nodzīvoti. Katrā ziņā šī 12. Gadā trenižieru nomaiņa, sākot no skreceļiem un arī visiem specifiskiem kāju un plecu vingrinājumu trenižieriem, kas jau ir trenižieru cienītāji, ja tie ļoti novērtē, nu tie ir, teiksim, svaigi, jauni, ja, jo iepriekšē nu, bija tā, ka tie bija krāsoti, paši remontēti un katrā ziņā, nu, lai cik zāle būtu sakārtota un glīta un saulaina, vienkārši nu, varbūt nebija tik pievilcīgi, tie ir vizuāli, un tas arī, protams, daudziem ir svarīgi, lai būtu tā, nu, tie ir tāda estētiskais skats. Arī sporta zāles apmeklētāji novērtē jauna aprīkojuma priekšrocības. Tik nomainīt vecie, protams, jaunie vienmēr ir labāk, nu, vairāk vai mazāk. Nē, ir labāk, protams, ir daudz variantu savādāk kaut to izvingrinoties. Visaugstākais atlētikas zāles apmeklējums vērojams ziemas sezonā, bet arī vasarā trenažieri tiek aktīvi izmantoti. Sportot gribētāji šeit nāk vairāku mērķu vadīti. Kāds grib uzturēt fizisko formu, bet citam svarīgi uzlabot rezultātu. Ir jaunieši, kas nāk ar zināmu mērķi. Protams, mana gada gājuma varētu teikt, mēs vairāk nākam varbūt tās nu, dzīves kvalitātes uzlabošanai, teiksim, tonusam un teiksim, uzturēšanai sev formā. Ja? Bet ir nāk jaunieši, kas jau nāk ar uzstādījumiem un piedalās dažādu mērogu sacensībās. Un arī šajā brīdī trenējās tieši jaunieši, ar kuriem ir panākt nu, pilsētas doma vienošanās, ja? Kas tiek arī daļai kompensēta ar nu, piemaksāt teiksim, klubam par šo te... Viņa iesaistīšana, teiksim, jo viņi nevar atļauties varbūt ar šos abonementu maksas, ja, teiksim, kā strādājušie. Tā kā mērķi cilvēkiem dažādi, ierodas cilvēki arī, kas varbūt saistīt ar specifiskām arodlietām, teiksim, tālbraucēju šoferi, ja, nu, teiksim, viņš nosēdās varbūt šīs vairākas nedēļas un tad nokompensē. Tā kā publika ir ļoti dažāda, vēlmes ir dažādas, bet ir cilvēki, kas ir tiešām arī jau sasnieguši zinām līmeni, startē dažādās sacensībās un vai arī saistīt ar arodu, teiksim, tur, kas sadzē apsardzē un tā tālāk. Tā kā šis klubiņš ir ļoti universāls. Ir kam, kas tiešām nāk regulāri. Ir kāds, kas atnāk, kaut nenāk un tādi nāk ar gribu vienkārši. Protams, ka ir pārsvar gribu jau uzreiz, lai būtu kaut kas, bet tā nekad nebūs. Tas ar laiku ilgstoši nāks un arī rezultāts arī redzēs. Pats arī sacensībām pirms tam braukāju, nu, ko Haralds pats organizēja. Nu, es citāvies nāku 4 gadus tagad intensīvi, un es jau biju pirms tam nācis, un man bija maziņš pārtraukums savādākā sportā. Ziemeļvidzemes atlētu savienība aptver vairāku Vidzemes pilsētu un mazpilsētu sporta klubus, lai kopīgiem spēkiem attīstītu atlētiskās vingrošanas sportu. Latvisko tautas deju tradīciju kuplināšanai tautas deju ansambles Katvari no Limbažiem piepildīja sen loloto sapni. Jau pērnā gada vasarā viņiem izdevās uzšūt jaunus tautas tērpus, pateicoties līderu projektu finansējumam un novada atbalstam. Jauniegūtajos tautas tērpos aizvadīti arī iepriekšējie dziesmu un deju svētki 2013. Gadā. Mūsu cilvēku uzrakstīja projektu. Paldies Dievam, tas izgāja cauri. Mēs jau varējām pagājušā gada svētkos jau pirms projekta beigām, jau mēs jau pirms tērpu atrādīšanas līderu vadībai, mēs jau aizskrējām uz svētkiem, mēs tad bijām ar jauniem skaistiem tērpiem. Mēs par to esam ļoti priecīgi, jo kaut kāds gadus 30 mūsu kolektīvs neko jaudu nebija vilcis mugurā. Un tie nebija vienīgie, mums ir ļoti labi lintērpi, kādi ir vienīgiem republikā, ar kuriem ļoti lepojamies, tad mēs papildinājām jau sen iepriekšējā valsts iekārtā šūtas stilizētas kuldīgas tērpas, tie bija modē, tad tie bija 8. Šogad viņus papildinājām, pateicoties šai programmai vēl ar 4, tad mums ir visi 12. Tautas deju ansambles Katvari līderi programmai pieteicās, jo bija nepieciešams papildināt tautas tērpu bāzi.
tie vajadzīgi, lai turpinātu veidot jaunas koncertu programmas un cienījami nestu latviešu tautasdeju tradīciju godu. Pirmkārt, tāpēc, kad repertuārs pieprasa, obligātais repertuārs pieprasa, otrkārt, vecais nolietojās, trešam kārtam mēs augam un cilvēki ir pavisam savādākas formas, nekā viņi bija pirms 30 gadiem, un cik ilgi tad arī dejos vecos tērpos, ja, nu, tāpēc arī ir nepieciešams, lai labi izskatītos un labi justos. Par projekta līdzekļiem iegādāti vairāki tautas tērpi un to aksesuāri. Četri gabali stilizēti Kurzemes novada tērpa sarafāni un baltas blūzes ar perlīšu izšuvumu meitām, tāpat abrenes sarafāns, galvas saga, 12 gabali linu brunču un linu kreklu. Savukārt vīriem uzšūtu 12 gabali Ziemeļvidzemes novada mēteļi, bikses, vestes, jostas un krekli. Un katrs koncerts ir tā vieta, kur mēs šos tērps izmantojam. Ja? Arī šodien, jā. Ja? Piedrība Mēs nākotnē ir jauniešu organizācija, kas īsteno dažādus aktivitāšu projektus gan Limbažos, gan citos novados. Biedrības galvenais mērķis ir palīdzēt citiem jauniešiem, rīkojot izglītojošas apmācības un rādīt, kā brīvo laiku iespējams pavadīt citādāk. 2011. Gadā tika izveidots jauniešu inovatīvo pakalpojumu nodrošināšanas centrs. Tas nozīmē, ka šeit jauniešiem pašiem ir iespēja rakstīt un organizēt dažādus projektus un aktivitātes. Mums mērķis nav tā, ka katru dienu varbūt pulcēties un visu laiku kaut kādas aktivitātes notiek un tā tālāk. Mums ir mērķis organizēt, kaut ko rakstīt, veidot un piedāvāt citiem jauniešiem. Un ko mēs darām? Šeit mums vairāk skaitās tā kā pulcēšanas vieta, kur mēs nākam, strādājam, veicam melnos darbus, rakstām projektus. Un lai projektu rakstīšana būtu pēc iespējas labāka, biedrībai radās nepieciešamība pēc jauna biroja aprīkojuma. Tā tika rakstīts projekts līderu programmai, kas veiksmīgi tika apstiprināts, un biedrība ieguva biroja mēbeles, portatīvo datoru, fotoaparātu, videokameru un projektoru. Es vienkārši redzēju, ka Brasla piedeva ļoti tādas interesantas iespējas, un kurš varētu teiksim īstenot priekš jauniešiem, tā kā mēs darbojamies ar jauniešiem, un katrā ziņā šis te... Varbūt atbalsts palīdzībam, nu teiksim, ļoti tāda praktiska, jo nu, ir, protams, projekti, kur, kā mēs sakam, tie mīkstie projekti, kur var vienkārši padzert kafijas stēju vai nezinu, un turpat tas izlietojums palieka, bet nu, Brasla vairāk tā orientēt uz tiem, kā mēs sakam, tiem cietiem projektiem, kur var, teiksim, uz vietas izveidot, es nezinu, nu, vai rotaļu laukumu, vai kaut kādas citas lietas, jā, ilgtermiņā, jā, un kur tiešām tie rezultāti, teiksim, sasniedzami un redzami, un praktiskums ir nu, tieši tā ilgtermiņā. Kā norāda biedrības vadītāja, organizācijā darba ir ļoti daudz. Par piemēru, 2014. Gadā viņi saņēma atzinību par gada aktīvāko jauniešu organizāciju. Darbi bija ļoti daudz un arī plus projektu, un tātad mēs šeit gatavojam, un mēs braucām uz novadīm uz vietu skolām. Mēs ar savām aktivitātiem darbojamies ne tikai partnerības Brasla teritorijā, bet mēs darbojamies gan Salasgrīvas novadā, gan Alojas novadā un Limbažu novadā. Un braucam gan uz gandrīz vai katru skolu vairākas reizes gadā. Biedrībai izveidojusies laba sadarbība ar bērnu namiem un citām jauniešu iestādēm. Viņi rakstījuši arī starptautiskus projektus, kuros uzņēmuši ārzemju viesus un arī paši devušies pieredzes apmaiņā ārpus valsts robežām. Mēs praktiski uz vietas apmācam, vadam dažādas aktivitātes, radošas darbnīcas, īstenojam projektus. Un, nu, ja pa projektiem runāt, tad... Nu, kā no kuru gadu, bet nu, gandrīz vai katru gadu mums sanāk no 3 līdz 5 projektiem, ko mēs īstenojam, arī starptautiskos. Jauniešu aktivitāšu centrā daudz mēbeles ir iegūtas no ziedojumiem, bet lai sekmīgi paveiktu iecerētos darbus, ir nepieciešama uzticama tehnika. Tāpēc jaunieši un organizācijas vadītāja ir priecīga, ka nepieciešamos rīkus ar līderu finansējumu izdevies iegūt, jo bez šāda atbalsta tas nebūtu iespējams.
Visu laiku darbojamies ar saviem resursiem, bet nu, cik visu laiku bērni jaunieši, tā vienam dators nestrādā, tā otrs, tā patās arī pati dabūja samainīt datoru. Un tad vienkārši mēs tā kā nonācam pie secinājuma, ka mums vajag resursi, lai varētu gan kaut ko darīt, gan pēc tam arī tā kā fotoaparāts mums ir un video kamera, lai pēc tam arī reklamēt un atspoguļot, ko jaunieši darījuši.